atceļās turnīri un atkal cilvēki moralizē par to, paga. Kā tad tagad būs? Kurš būs čempions? Kurš būs viens vai otrs līgas čempions vai sporta veida čempions? Labi, vīruss. Nē, apskatāmies tabulu un tagad cilvēki sāk lekties par to, kurš tabulā ir bijis augstāk. Vīruss ir pārtraucis turnīri. Atkal, kāda tam ir nozīme? Kāds tam ir pielietojums? Veči, ja jūs tagad visi kopā samestos, kaut vai, labi, Latvijā nav it kā liels naudas sportā, bet klausieties sportisti. Jūs, arī tie, kurus atbalsta valsts, jūs jau sen varējāt daļu no savas naudiņas, no savām dienas naudām, kas jums ir domāts, un ar kurām jūs nevis uzturat savu mācību treniņu procesu, bet jūs arī uzturat savus ģimenes. Tā ir. Tieši tā arī ir. Ja? Jūs taču varējāt kādu simtnieciņu, kādu desmitnieciņu aizsūtīt mediķiem, tiem cilvēkiem, kas 24 stundas diennaktīgi strādā. Un tās ir īstās olimpiskās spēles. Tur ir īstās lietas, ja mēs saprotam ar vārdu emocijas, ja mēs saprotam ar vārdu kaislības. Tas pārējais ir sintētika, ko jūs darat. Tāpēc tieši šajā brīdī lūk parādīsies arī lūk tās jūsu īpašības, kas varbūt jūs izceļ patiešām kā personības uz kopējā fona, jo izcils sportisti bieži vien ir arī izcils personības, bet jāparāda kaut kas ir. Jāpastāsta ir sabiedrībai par to.